ievērojis, kāda ir mūsu svētceļojuma tēma šajā gadā? Jā, ļoti viegli bija ievērot, jo tas plakāts, ko nesam, karodziņš te salūst, te vēl kaut kas notiek, un tas uzraksts bieži ir mūsu acu priekšā. Un šī tēma ir izvēlēta mums šajā svētceļojumā no Zilupes, atsaucoties uz pāvesta aicinājumu. Pirms runājam par šo pašu tēmu, par lūkšanu. Vispirms mums ir jāsaprot, kāpēc šajā gadā pāvests mūs ir aicinājis pārdomāt. Un tas iemesls ir saistīts ar jubilejas gadu. Un vai jūs zināt, kas ir jubilejas gads? Kurš var tā pateikt? Kāpēc viņš ir, kas notiek jubilejas gadā? Durvis atver. Jā, mēs atceramies, mums taču Latvijā arī bija žēlsirdības durvis, kur gājām cauri, vai ne? Tas bija 15. 16. gads. Tātad jubilejas gads ir īpašs grēku parādu un vispārējas piedošanas gads. Un tas ir saistīts ar Dieva doto norādījumu no Levītu grāmatas, kura var lasīt 20. nodaļā. Un jums jāsvētī 50. gads un jāpasludina tanī zemē visiem tās iedzīvotājiem atlaišana brīvībā. Tas, lai jums ir gaviļu gads, un jūs ik viens atgūsiet atpakaļ savu īpašumu, un ik viens atgriezīsieties atpakaļ savā ciltī. Tātad jubilejas gads, kas iestājas katru 50. gadu. Un tā laikā tika atbrīvoti šie vergi, ieslodzītie, piedoti parādi, un šajā gadā īpaši izpaužas šī Dieva žēlsirdība. Un kristietībā šī tradīcija aizsākās 1300. gadā. Pāvests Bonifācijs 8. izsludināja svēto gadu, pēc kura parastie jubilejas gadi parasti tiek svinēti tik pēc 25 vai 50 gadiem. Un atkarībā no nepieciešamības papildus tiek svinēti arī ārkārtas jubilejas gadi. Un Romas katoļu tradīcijā jubilejas jeb svētais gads ir šis grēku piedošanas un grēku soda piedošanas gads, tas, ko mēs saucam par atlaidām. Tas ir gads samierināšanai starp pretiniekiem, atgriešanās un izlīgšanas sakramenta pieņemšanai. Īpaši latīņu ritā parasti šis gads ietver svētceļojumu uz kādu svētu vietu, un parasti tā ir Romas pilsēta. Un šajā gadā, cik es zinu, cik dzirdēts, Roma ļoti tiek atjaunota, remontēta, viss tiek sagatavots tam, lai nākamajā gadā spētu uzņemt miljoniem svētceļnieku, kas tur dosies. Jo šis jubilejas gads tiek svinēts visa gada garumā. Tas nav viens notikums, tie ir daudz dažādi notikumi nepārtrauktā secībā. Ir tāds kalendārs sastādīts dažādām kārtām vai dažādiem kalpotājiem, kalpošanas veidiem, īpašas dienas, kad tieši tādi cilvēki ir aicināti uz Romu, lai svinētu šo jubilejas gadu. Un, lai sagatavotos šim gadam, pāvests šo 24. gadu aicina veltīt lielai lūkšanas simfonijai, lai no jauna atklātu lūkšanas lielo vērtību un absolūto nepieciešamību personīgajā dzīvē, baznīcas un pasaules dzīvē. To viņš janvāra angelus uzrunā visus ticīgos aicināja. Un šajā nolūkā arī
šajā svētceļojumā mēs izvēlējāmies šo tēmu un lielā mērā balstīsimies uz pāvesta Franciska lūkšanu katehēzēm, bet ne tikai, arī uz pāvesta Benedikta lūkšanu katehēzēm, kas viņiem diezgan līdzīgi tiek skaidrots un ļoti tuvu viens otru papildina. Šajā svētceļojumā mums ir, protams, neskatoties uz to, ka ejam 5 dienas, ir par maz laiks ierobežots tik un tā, lai izskatītu visu šo tēmu. Mēs paņemsim galvenos punktus. No sākuma šodien pārdomāsim vispār par kristīgo lūkšanu, ko tas nozīmē, kā viņa izpaužās, lai rītdien ietu cauri svētajiem rakstiem, sākot no vecās derības, pēc tam jaunajā derībā, kā lūkšana pakāpeniski tiek mācīta mums. Pāvests Francisks lūkšanu sauc par ticības elpu. Tā ir tāda kā vispiemērotākā izteiksme, ka mēs patiešām nekad nebeidzam elpot. Mēs elpojam arī tad, kad guļam. Arī tie tagad paēduši pēc pusdienām, daudzi labsajūtā ir atlaidušies, atpūsties un neapzinīt, mēs elpojam. Mēs katrā dzīves mirklī. Un lūkšana ir šī mūsu dzīves elpa. Tas ir kā sauciens, kas nāk no sirds un pārsniedz mūs. Tā ir vēlme iesaistīties dialogā ar Dievu. Principā lūkšana ir atbilde uz Dieva ilgām pēc Dieva. Ja mēs paskatāmies citas kultūras reliģijas, mēs varam atklāt, ka lūkšana pieredze ir katrā no tām. Un lūkšana, kas ir visa elpa, paliek arī tāds kā dzīvs un svarīgs fons visai mūsu dzīvei, pat ja tā netiek skaļi izteikta. Tā varbūt jāpagaida, traktors aizbrauks pa citu ceļu. Pāvests Francisks uzrunā tos cilvēkus, kas ļoti norūpējušies par darbu, kas saka, ka viņiem tik daudz ko darīt, daudz kas jāpaspēj, ka nav laika lūkšanām, kam nevar atrast to laiku, lai veltītu kaut ko lūkšanai. Viņš to nosauc par kaut ko necilvēcīgu. Piebilstot, ka lūkšana nedrīkst būt atrauta no reālās dzīves. Laiks, ko veltām lūkšanai un pavadām ar Dievu, viņa atdzīvina mūsu ticību. Un savukārt ticība palīdz mums izdzīvot konkrēto dienu, konkrēto ikdienu. Un šī ikdiena mūs atkal ieved un dzīvina mūsu lūkšanu. Te veidojas tāds aplis. Tātad lūkšana mūsu ticību padziļina, palielina, padara stiprāku, kas palīdz mums izdzīvot ikdienā arī mūsu darba vietās vai mūsu grūtībās, ko saskaramies. Un savukārt šī pieredze dienā iegūtā mums palīdz no jauna ieiet lūkšanā, vai nu pateicībā, vai lūgumos, vai slavēšanā. Kā vēlāk skatīsimies, lūkšana ir ļoti dažāda un plaša. Un šajā ticības dzīves un lūkšanu tādā lokā, aplī, tiek uzturēta un saglabāta mūsu kristīgā mīlestība. Tajā viņa ir ietverta. Un to Dievs sagaida arī mums. Lai Dievs varētu par sevi pateikt kaut ko cilvēkiem, viņam bija jāiemāca cilvēkiem dažus vārdus. Un vēlāk arī mēs skatīsimies sīkāk, ejot cauri vecai derībai, kādus Dievs vārdus māca mums.
Pirmkārt, tie ir uzticības vārdi, ko mēs mācīsimies no Abrahama. Tie ir vārdi par izceļošanu, ko mācīsimies no Mūzes. Vārdus, kas saka, ka pat sāpes nav paslēptas no Dieva, ko mēs mācāmies no Ījaba. Vai vārdus, kas stāsta par attiecībām ar Dievu, kas tiek liek degt ar kaislību, ko mēs mācāmies no pravieša Elija. Dievam ir jāiet pa ceļu, lai mācītu šos vārdus, kas nepieciešami, lai mēs varētu veidot dialogu ar viņu. Tāpēc ir svarīgi viņus atcerēties, viņiem vēlreiz pieskarties un no jauna iemācīties. Pēc tam evaņģēlijā Dievs caur Jēzu, mēs zinām, ka Jēzus arī ir Dieva vārds, kas ir izteikts, kas ir dots cilvēkiem. Redzam, ka Jēzum ir vajadzīgi cilvēki, kas mācās skatīties un klausīties viņā. Viņš, kurš ir Dieva vārds, klausīties viņā, ko runā, ko viņš dod cilvēkiem. Un paliekot kopā ar Jēzu, 12 mācekļi piedzīvo jaunu veidu, kā lūgt Dievu. Atceramies, ka šie Izraēļa vīri piederēja tautai, kas jau lūdzās, kas bija pieraduši lūgties, iet uz sinagogu. Bet viņi redz, kā Jēzus lūdzas, un viņi noskumst par to tik ļoti, ka kādā brīdī viņi prasa: Kungs, māci mums lūgties. Un šeit tāda neliela piezīme par mums pašiem, kas reizēm varbūt esam pārliecināti, ka mēs mākam lūgties, ka mēs ejam daudz un lūdzamies. Bet paskatoties uz Jēzu, vai mēs varam ar pārliecību teikt, ka jā, es esmu pilnībā apguvis, ka man nekas vairs nav jāmācās. Vai tomēr varam nostāties Dieva priekšā, Jēzus priekšā šajā svētceļojumā un prasīt viņam: Kungs, māci mums lūgt. Šajā ziņā apskatīsim vienu epizodi no svētajiem rakstiem, fragmentu par Bartolomeju, tādu evaņģēlija tēlu, kurš atcerās, kas viņš bija, kas notika. Tātad tas bija cilvēks, kurš bija akls. Viņš lūdza žēlastību ceļmalā, un kādu dienu viņš dzird, ka Jēzus ies cauri Jērikai, pilsētai, kur viņš atradās. Un viņš ļoti vēlējās satikt Jēzu, darīja visu, lai viņu satiktu, līdzīgi kā citi tēli, kaut vai tas pats Zahejs, ko mēs redzam, ka viņš arī dara visu, lai redzētu Jēzu. Zahejs kāpa kokā, lai viņu ieraudzītu. Bet Bartolomejs, jeb kā šajā tulkojumā tika nosauts Bartimejs, viņa vārds tiek tulkots kā Timeja dēls, konkrēts cilvēks, konkrēta persona. Viņš sēžot uz ceļa, būdams akls, viņš nevarēja redzēt Jēzu, viņš dzirdēja, ka pūlis nāk un saprata, ka tur tuvojas Jēzus. Un noteiktā brīdī, kad šis troksnis pieaug, ko viņš dara? Viņš sāk kliegt. Viņš kliedz un raud. Un izmanto vienīgo ieroci, kas viņam pieder, savu balsi. Viņš sāk kliegt: Dāvida dēls, apžēlojies par mani. Un turpina raudāt tādā veidā. Un viņa šie atkārtotie kliedzieni patiesībā daudziem traucē. Un lielai daļai tas šķiet pat nepieklājīgi un aizrāda, liekot viņam klusēt. Esi pieklājīgs, nedari to. Taču Bartimejs neklusē, bet gan vēl skaļāk sauc: Dāvida dēls, apžēlojies par mani.
Šis izteiciens Dāvida dēls arī ir svarīgs, jo tas apzīmē Mesiju. Viņš jau atzīst Mesiju. Tā ir ticības apliecība. Un tas izskan no cilvēka mutes, kuru visi nicināja. Bet Jēzus klausās viņa saucienu, un Bartimēja lūgšana aizkustina viņu, kuram tiek atvērtas šīs pestīšanas durvis. Jēzus viņu aicina pie sevis, un tagad pie Jēzus viņu atveda cilvēki, kas līdz šim viņu gribēja apklusināt. Un viņa sauciens kļūst par lūgumu, lai es atkal redzētu, kungs. Jēzus viņam saka, ej savu ceļu, tava ticība tevi ir darījusi veselu. Un šajā nabadzīgajā un nicinātajā cilvēkā viņš atpazīst visu viņa ticības spēku, kas piesaista Dieva žēlastību. Ticība ir abas rokas paceltas uz augšu, balss, kas kliedz, lai lūgtu pestīšanas dāvanu. Katehizmā varam lasīt, ka pazemība ir lūgšanas pamats. Lūgšana, kas dzimusi no zemes, kas izriet no pazemības. Mums pat vārds pazemība ietver šo vārdu zeme no apakšas, kas tiek celt uz augšu. Tā nāk no mūsu nestabilā stāvokļa, no mūsu nepārtrauktajām slāpēm pēc Dieva. Ticība, kā mēs redzējām ar Bartimēju, ir sauciens. Savukārt ticības trūkums ir šī sauciena apspiešana. Un tāda attieksme bija cilvēkiem, kas vēlējās viņu apklusināt. Tātad ticības trūkums ir ierobežot sevi, lai izturētu situāciju, pie kuras esam pieraduši. Jo ticība tā ir cerība tikt izglābtam. Nevis pierast, palikt kaut kā tajā situācijā, bet cerēt uz to, ka kungs mūs glābs. Tā ir ticība. Un mums visiem ir šī balss, kas atskan spontāni, nevienam nepavēlot. Un mēs zinām, ka mēs varam uzrunāt Dievu, ka varam viņu lūgt. Svētais Akvīnas Toms teica, ka lūgšana ir cilvēka ilgu pēc Dieva izpausme. Lūgšanām ir daudz definīcijas. Dažādi cilvēki ir mēģinājuši izteikt šo lūgšanu jēgu, jeb aspektus dažādus, un es domāju, ka arī jums katram ir veids, kā jūs varētu raksturot to lūgšanu. Parasti jau mēs definējam, raksturojam tādā veidā, kā mēs esam pieraduši lūgties. Un kādā brīdī būs labi, ja mēs varēsim arī padalīties grupiņās viens ar otru par to, kāda ir mūsu lūgšana, kā mēs viņu definējam, ko mēs saprotam, ko tas nozīmē mums pašiem. Piemēram, jezuīts Burgards to definē kā ilgu, mīlošu skatienu uz realitāti. Un te ir tāda nedaudz nianse, kas būtu jāapzinās, ka mēs esam mūžīgā Dieva lūgšanas, Dieva mūžīgās kustības priekšā. Mēs Dievu redzam kā vienu Dievu, bet trijās personās. Un starp šīm trijām personām notiek šī savstarpējā komunikācija, attiecības, savstarpējā lūgšanu dzīve. Un šādas Dieva priekšā mēs nostājamies, un mēs nevis redzam kā kaut ko nekustīgu, bet nepārtrauktu dinamisku lūgšanu kustību, atrodoties Dieva priekšā. Un šo situāciju varētu raksturot nedaudz ar tādu līdzību. Tiem tagad, kam ir bērni līdzi, varbūt varētu pateikt, kā vislabāk nomierināt bērnu mājās. Ko jūs darat, kad viņš jums nedod mieru, bet jums vajag to kaut kādu klusumu vai ar kādu parunāt, ko jūs izdarat viņam?
telefonu, pareizi, ja. Noliek viņam priekšā telefonu, un viņam nekas nav vajadzīgs, viņš var ērti justies, skatīties tā priekšā, jo tur kaut kas notiek, un nekas cits nav vajadzīgs. Un faktiski lūkšanai vajadzētu dzīvot līdzīgi ar šo tēlu, ka mēs esam kāda mīlēta cilvēka priekšā, kas ir kustībā pret mani, pret visiem. Un šī lūkšana, kas nāk savukārt no mums, viņā dzimst mūsu sirdī un piedzimst kā balss, kas piesauc lūdzot visu šīs dzīves un likteņa jēgu. Tā vispirms ir šī mūsu iekšējā attieksme, nevis praktisku darbību un formulu virkne. Tātad tas ir veids, kā atrasties Dieva priekšā. Mēs varam teikt arī, ka lūkšana ir šī nostalģija pēc satikšanās. Nostalģija ir vairāk kā vajadzība, tas ir kā vēlme ilgas tuvoties pēc kāda, un šis kāds kristīgajā lūkšanā nāk pretī mums satikties, ko mēs meklējam. Viņš nostājas attiecībās ar mums. Un šajā ceļā Jēzus mūs ņem aiz rokas, un tā viņš darīja pirms 2000 gadiem, un tā viņš dara arī šodien. Un tieši svētceļojumā mums ir privileģēta iespēja ieklausīties viņa balsī un sajust, kā viņš mēģina mūs paņemt aiz rokas un vest šajā ceļā, kurā mums ir jāļauj, lai viņš vestu. Un tā ir pirmā kristīgās lūkšanas iezīme, kad nonākam attiecībās ar Dievu, kurš ir maigs un kurš nevēlas iedvest nekādas bailes. Jo līdz šim cilvēki bija pieraduši tuvoties Dievam iebiedēti, zināmā mērā baidoties no tā milzīgā noslēpuma. Un līdz ar to viņi bija pieraduši lūgt ar tādu kalpisku attieksmi, kas līdzīgi vasaļa attieksmē. Kristieši uzdrošinās saukt Dievu vārdā Tēvs. Pats Jēzus lieto šo vārdu Tēvs. Un mūsu ticības mantojumā nav tādu izteicienu kā pakļaušanās, verdzība vai kalpība. Drīzāk ir vārdi kā derība, draudzība, solījums, tuvība. Savā atvadu runā mācekļiem Jēzus Jāņa evaņģēlijā 15. nodaļā saka tā: es jūs vairs nesaucu par kalpiem, jo kalps nezina, ko viņa kungs dara, bet es jūs saucu par draugiem, jo visu, ko esmu dzirdējis no sava tēva, esmu jums darījis zināmu. Ne jūs mani izvēlējāties, bet es jūs izraudzīju un noteicu, lai jūs ejat un nesat augļus, un lai jūsu augļi paliktu, lai visu, ko jūs lūgsiet tēvam manā vārdā, viņš jums dotu. Tātad Dievs ir draugs, sabiedrotais, dzīves biedrs. Un lūkšanā ar viņu var nodibināt tuvas attiecības tik ļoti, ka Jēzus tevreizē mācīja mums uzdot viņam virkni jautājumu, ka mēs varam lūgt Dievam visu, pilnīgi visu. Un nav svarīgi, vai mēs jūtamies nepilnīgi šajās attiecībās ar Dievu. Jo Dievs turpina mūs mīlēt neatkarīgi no tā, kādi mēs esam. Ja mēs pārstājam viņu mīlēt, viņš tomēr turpina mīlēt, pat ja viņa mīlestība ved uz Golgātu.
Un Dievs vienmēr ir pie mūsu sirds durvīm un gaida, kad mēs viņam to atvērsim. Tie, kas izgājuši alfa kursu un noteikti atcerās šo gleznu, ko katrā kursā tiek rādīta, demonstrēta, kur Jēzus stāv pie durvīm, kur rokturis ir tikai iekšpusē. Un gaida, kad pats cilvēks atvērs šīs durvis, lai viņš varētu ienākt. Protams, šo dialogu, šo lūkšanu ar Dievu var arī neveidot, bet tas būtu it kā atteikties no barības, no ēdiena. Šodien, tagad nākot vēl pāris kilometrus pirms mūsu pusdienu vietas, varēja dzirdēt, kā jau bija izsalkuši cilvēki, jau vēlējās ātrāk skriet, tikt šajā pusdienvietā paēst. Tā dedzība, vēlme. Bet, ja šāda pat vēlme ir dvēselē pēc Dieva, lai lūkšanā viņu pabarotu, bet mēs vienkārši aizveram muti un nēdam, atsakamies no viņa, tas noveda dvēseli badā, līdzīgi kā ar ēdienu. Dievs nepārtraukti dod barību mūsu dvēselēm. Un mēs jau parasti esam tie, kas aizveram tās mutes, lai nesaņemtu, kā bērni reizēm to dara, kad nevēlas kaut ko ēst. Un tādā veidā varam kļūt par bāriņiem, bet bāriņiem nevis tādiem, kuriem nebūtu vecāki, bet tādi, kuriem ir tēvs, māte, mājas, bet uz turieni neiet. Un būtībā dzīvo tā, it kā viņu nebūtu, un viņi būtu bāriņi. Kāds karmelīta tēvs nolēma arī paprasīt, ko cilvēki domā, kā definētu, nosauktu lūkšanu, un viņš prasīja klostermāsām, kā viņas teiktu, kas ir lūkšana. Un viņam atbildēja, ir viegli pateikt, kas ir lūkšana. Lai zinātu, kas ir lūkšana, tev ir jālūdz, jo citādi tu nevari saprast. Un šis apgalvojums ir arī kaut kas tāds, kas ir jāliek kā tāds stūrakmens, ka lūkšana nav lieta, ko teorētiski var iemācīties, un tad, kad visu pilnībā esi iemācījies, tad tikai būtu gatavs iet un lūgties. Ka lūkšana tiek attīstīta, pilnveidota caur to, ka lūdzamies, caur savu pieredzi. Un to var salīdzināt arī ar mīlestību. Jo atrodoties lūkšanā, mēs atrodamies attiecībās ar Dievu. Ja tagad analoģiski domājam par cilvēkiem, kuri ir iemīlējušies savā starpā, tad viņiem šis laiks, kas tiek pavadīts kopā, viņš ir netiek uzskatīts kā veltīgi izšķiests laiks vai nevajadzīgs, ka tas laiks, ko ir bijuši kopā, tas ir kaut kas, kas viņus ir iedvesmojis, pacēlis, kas dara viņus laimīgus. Un līdzīgi mēs varam arī domāt par lūkšanu, atrodoties šajā lūkšanā ar Dievu. Veids, kādā atrodamies un laiks, ko pavadām, tas ir piepildīts ar mīlestību, ar vēlmi būt kopā. Un ar tādu attieksmi tas palīdzēs mums šo lūkšanu vairāk iepazīt un vairāk praktizēt. Vēl viens
tāda līdzība. Tagad daudzās stacijās esmu redzējis, vismaz Siguldā stacijā mums ir klavieres noliktas. Un tad, kad kāds apsēžas un sāk spēlēt, tad cilvēki uzreiz, kas ir apkārtā, visi sarosās, paceļ galvas, pat pienāk blakus, tuvumā un klausās. Viņi ir aizrauti ar to mūziku, viņiem patīk, ka spēlē. Un ne jau tāpēc, ka tur cilvēks ir apsēdies tas, kurš spēlē, bet tāpēc, ka viņus aizrauj šī mūzika. Un šādi mēs skatoties arī uz lūkšanu, mums būtu jābūt kā šiem mūziķiem, kas spēlējam, kur mūsu dzīvē šī lūkšana izskan tādā veidā, ka cilvēki, kas apkārt to dzird, kas redz, ka viņi labprāt vēlētos tuvoties un saklausīt, ieklausīties šajā Dieva balsī, kas izskan caur šo lūkšanu. Šajā mirklī beigšu šīs dienas katehēzi, lai šajā dienā pārdomātu to, ko mums nozīmē lūkšana, kā mēs vislabāk definētu un kāda ir mana pieredze lūkšanā.